Šovakar raidījumā Jēkabpilī uz gājēju pārejas uzbrauc Sirmgalvei. Mājasēdes laikā sabiedriskajā transportā vēl striktāki ierobežojumi. Jēkabpilī pirmdienas 25. Oktobra pēcpusdienā noticis ceļu satiksmes negadījums. Uz gājēju pārejas pie Brīvības ielas un Vienības ielas satiksmes apļa automašīna uzbraukusi Sirmgalvei, kura nogādāta ārstniecības iestādē. 1937. Gadā dzimušo sievieti notrieca Hyundai markas transportlīdzeklis, kuru vadīja 1943. Gadā dzimis vīrietis. Valsts policijas rīcībā esošā sākotnējā informācija liecina, ka vīrietis braucis ārā no satiksmes apļa un nav laikus pamanījis uz gājēju pārejas esošo sievieti. Cietusī ar galvas traumu un smadzeņu satricinājumu nogādāta slimnīcā. Savukārt valsts policija uzsākusi administratīvā pārkāpuma procesu. Jāpiebilst, ka braucot no Brīvības ielas satiksmes apļa, virzienā uz Vienības ielu nelielā posmā pārredzamību apgrūtina pilsētas apbūve. Tādēļ gājēju pārejas tuvumā gan autovadītājiem, gan citiem ceļu satiksmes dalībniekiem ir jābūt īpaši uzmanīgiem. Maisēdas laikā dažādi ierobežojumi ir spēkā arī sabiedriskajā transportā, tostarp Jēkabpils pilsētas maršruta autobusos. No 25. Oktobra nav spēkā braukšanas maksas atlaides, ko noteikusi pašvaldība. Proti gan senioriem, gan skolēniem par braucienu Jēkabpils pilsētas autobusā tagad jāmaksā pilna maksa. Atlaides paliek spēkā tikai cilvēkiem ar pirmās un otrās grupas invaliditāti, kā arī viņu pavadoņiem. Lai salonā nebūtu drūzmēšanās, ministru kabineta rīkojums arī nosaka maksimāli pieļaujamo pasažieru daudzumu pilsētas un piepilsētas transportlīdzekļos, proti tie ir nevairāk kā 50% no transportlīdzekļa ietilpības. Lai varētu ievērot šo noteikumu, SIA Jēkabpils autobusu parks ir norobežojis daļu sēdvietu, kā arī aicina iedzīvotājus sabiedrisko transportu izmantot tikai galējas nepieciešamības gadījumos. Lai pik stundās no 7 līdz 9 un pēcpusdienās no kādiem 4 līdz 6, kad cilvēki brauc darbu un notarbu, pilsēta izpildītu 50% piepildījumu. Tāpat SIA Jēkabpils autobusu parks valdes priekšsēdētājs Jānis Ščerbickis atgādina, ka brauciena laikā joprojām obligāti jālieto sejas maskas, kā arī jāievēro distanci no citiem pasažieriem. Jau tagad ir vērojams, ka iedzīvotāji mazāk izmanto sabiedrisko transportu un sagaidāms, ka saistībā ar ierobežojumiem pasažieru plūsma vēl vairāk samazināsies. Tādēļ uzņēmumā paredz, ka tas radīs ietekmi arī uz ieņēmumiem un kopējo finansiālo situāciju. Tāpat Kapitāla sabiedrībā gatavojas 15. novembrim, kad strādāt drīkstēs tikai darbinieki ar COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātiem. Pagaidām Jānis Ščerbickis nevar pateikt precīzu skaitu to darbinieku, kuriem jau ir certifikāti. Aizpagājušā sestdienā es organizēju speciāli uzņēmumu darbiniekiem vakcināciju, kur bija savākt vairāk kā 20, pārējie tiek sazvanīti ar vakcinācijas centrālo laboratoriju, kur viņi tiek uzaicināti uz noteiktu laiku uz vakcināciju. Šodien tiek, kur ir kodi lasīti darbiniekiem un piefiksēti tie, kuri ir izgājuši, kuri pieņemsim vienreiz poti dabūjuši un kuriem ir nākušā poti, kurā datumā, lai līdz tam 15 datumam būtu kaut kādā pilda skaita. Šobrīd ir zināmi 4 šoferi, kuri ir pateikuši, ka nevakcinēsies. Uzņēmumā gan neprognozē, ka tas varētu ietekmēt pakalpojumu sniegšanu, jo jau tagad tiek publicēti sludinājumi par vakancēm, meklējot jaunus darbiniekus. Un Ščerbickis uzsver, ka interese par darba piedāvājumiem ir. Uzņēmuma vadītājs pauž cerību, ka visas vakances tiks aizpildītas un ka nebūs jālem par kāda reize slēgšanu. Bet precīzāka informācija par situāciju būs zināma īsi pirms 15. novembra. Aizkrauklis novada Sērenes pagastā policisti konstatēja, ka svētdien īsi pirms 9 vakarā vairāki cilvēki pārvietojās ar automašīnu Volvo. Braukšana notika laikā, kad tas ir aizliegts, neievērojot valstī noteikto komandanta stundu, kas paredz aizliegumu bez attaisnojoša iemesla atrasties ārpus dzīves vietas. Personas nevarēja uzrādīt aizpildītu pašapliecinājumu.
Par pārkāpumu ierosināta administratīvā lietvedība un piemērots naudas sots 50 eiro apmērā. Jēkabpils novadā izvadītajā sestdienā konstatēti 123 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. Novads joprojām ir 4. Vietā Latvijā 14 dienu kumulatīvajiem saslimstības rādītājiem uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju sasniedzot teju 2,5 tūkstošus. Kopš 1. Jūlija Jēkabpils novadā COVID-19 atklāts 2148 cilvēkiem. Kopš remigrācijas projekta sākuma ar remigrācijas koordinātora palīdzību Zemgalē ir atgriezušies 323 Latviju pametušie iedzīvotāji. No tiem lielākā daļa par dzīvesvietu izvēlējušies Jēkabpili vai Jelgavu, informē Zemgales plānošanas reģionā. Remigranti ir pārsvarā no Lielbritānijas, tāpat arī no ASV, Turcijas, Dānijas, Īrijas, Vācijas, Norvēģijas un citām valstīm. Remigrācijas projekts sākās 2018. Gadā, un šobrīd katrā Latvijas plānošanas reģionā ir viens koordinators, kura uzdevums ir sniegt konsultācijas tiem iedzīvotājiem, kuri plāno atgriezties Latvijā vai kuri to tikko izdarījuši. Ārkārtas situācijas laikā remigrācijas koordinātora konsultācijas pieejamas attālināti, sazinoties e-pastā vai telefoniski. Pieteikties konsultācijai var interneta vietnē paps.lv. Līdz 29. Oktobrim Latvijā turpinās pagarinātās skolēnu rudens brīvdienas, kam būtu bijis jābeidzas jau tagad. Brīvlaiks tika pagarināts saistībā ar straujo COVID-19 izplatību. Klātienes izglītības atjaunošana tiek plānota pakāpeniski no 1. Novembra atsākot klātienes mācības 1. Līdz 3. Klašu skolēniem. Jēkabpils novada pašvaldība uzsākusi izstrādāt jauno Jēkabpils novada ģērboni. 20. Oktobrī tiešsaistē notika Jēkabpils novada simbolikas izstrādes darba grupas sanāksme, kurā tika pārunāta ģērboņa izstrādes kārtība. Jaunais novada ģērbonis jāizstrādā līdz nākamā gada 1. Augustam. Lai sakmētu iedzīvotāju iesaisti, iedzīvotāji aicināti iesniegt savas idejas par to, kādi simboli, objekti un vērtības būtu jāatspoguļo jaunajā Jēkabpils novada ģerbonī. Priekšlikumi jāiesūta līdz 17. Novembrim vai nu uz ekrānā redzamo e-pastu vai sūtot vēstuli uz adresi Brīvības ielā 120 Jēkabpilī Jēkabpils novadā. Priekšlikumu var atstāt arī Jēkabpils novada pašvaldības pastakastē. Iesniegtās idejas tiks apkopotas līdz 1. Decembrim, tālāk tiks noformulēts darba uzdevums simbolikas izstrādātājam, māksliniekam. Labdien, cienījamie skatītāji! Ir sākusies jauna nedēļa, un šajā nedēļā mēs šodien, pirmdienas rītā, arī esam palaiduši sociālā vietnē Facebook tādu nelielu un ļoti ātru iedzīvotāju aptauju, jo mums kā pašvaldībai radusies ir iespēja finansēt vienu projektu, un lai mēs pajautātu arī iedzīvotāju viedokli, kuram tad šo te naudiņu paredzēt, tad arī šajā sociālajā vietnē Līvānu novada pašvaldības profilā pirmdien ir veikta aptauja par to, vai šo iespējamo finansējumu jūs kā iedzīvotāji vēlaties ieguldīt bērnu rotaļu laukuma labiekārtošanā līdz galam, uzstādot tur mīksto gumijoto segumu, varbūt vēl kādu labiekārtojumu elementu, vai arī, piemēram, grīvas aktīvās atpūtas trasei, tātad šo te gājai un velo celiņu pagarināt līdz šai atpūtas trasei grīvas mežā. Tātad ir divi projekti, divi objekti, un šodien, tātad dienas laikā, mēs lūksim arī iedzīvotājs izteikt savas domas, kur būtu liederīgāk šo finansējumu ieguldīt, lai mēs nākamajā gadā vienu no šīm iecerēm varētu realizēt. Tātad tai ir jābūt iecerēji, kas jau ir samērā augstā gatavībā, nevis pavisam kādai jaunai vēl un tikai ideju līmenī esošai, un arī finansējums ir ierobežots, tā ka tas nevar būt arī milzīgs objekts, bet apdomājot, kuri varētu būt šie iespējamie objekti, tad mēs kā pašvaldība vēlamies vaicāt jums, kā tad jums liekas labāk, vai
vai tas ir gājēju un velo celiņš jeb ietve līdz Grīvas trasē gar Rīgas ielu, vai arī tas ir bērnu rotaļu laukums, ko jūs zinat, esam izbūvējuši iepriekšējā gadā, bet kuram diemžēl nav šīta labā kvalitatīvā gumijotā seguma, kas ir diezgan arī dārgs, vairāk 10 000 eiro vērts materiāls, bet kurš arī, es domāju, ir noteikti vajadzīgs. Nu, tāpat kā, protams, šīta ietve, ko izmanto daudz iedzīvotāji, gan ejot pastaigāties uz meža, uz tātad Grīvas trasi, gan ejot ar nūjām, nūjojot, vai braucot ar velosipēdu, vai arī ziemā izmantojot šo te trasi distanču slēpošanai. Tā ka, nu, paskatīsimies ar interesi, kāds būs rezultāts, jo, protams, ieceras ir abas vajadzīgas, un droši vien, kad arī abas tiks realizētas kaut kādā laika posmā, nu, bet ir iespēja ātrāk šo te visu realizēt, un līdz ar to arī tātad prasam šo te jūsu viedokli. Un tāpat arī vēl runājot par sadarbību ar iedzīvotājiem, mēs esam kādu laiku iepriekš saņēmuši visi domas deputāti, tajā skaitā arī es, priekšsēdētāja vietnieks, esam saņēmuši iedzīvotāju vēstuli, kurā iedzīvotāji bija vākuši parakstus par situāciju Ubaglīcī. Tātad smags sarežģīts jautājums, visi līvānieši to zina, remonta darbi tur ilgst otro gadu, tātad tieši šie ielu pārbūves darbi iepriekš Ubaglīcī tika izbūvēti. Ūdens un kanalizācijas sistēma. Protams, viss ir vajadzīgs un iedzīvotāji būs priecīgi par to, ka projekts realizēsies, bet, protams, ir daudz bet, ja kāpēc tas viss notiek tik ilgi, kāpēc ir tādi grāvji, kāpēc ir tieši tāds projekts, kāpēc būvuzņēmējs strādā tieši tā, kā viņš strādā, ar tādu jaudu, kā viņš strādā. Un lūk, mēs kā pašvaldība vēlamies arī par šo jautājumu runāt, tātad savā iekšienē ar deputātiem neslēpties no šīm problēmām. Un šajā nedēļā mēs plānojam arī apvienoto komiteju sēdi, kurā būs gan deputāti, gan arī aicināsim attālināt tos iedzīvotājus, kas ir parakstījušies, tātad pirmos šos te parakstu autors, arī viņu pārstāvis piedalīties šajā komiteju sēdē. Un tad, protams, iedzīvotāji arī jautā, kas par to atbild, tātad kādi ir šie vainīgie, vai viņi jāsauc pie atbildības, un šo jautājumu arī vēlamies analizēt šajā komiteju. Tajā soli pa solim un skatīties, jo situācija ir tāda, ka tātad pašvaldības Latvijā strādā divos līmeņos, ja tā var teikt, ja tā ir lēmēji var, kas ir deputāti, un izpildu var, kas ir administrācija, kas izpilda šos deputātu pielemtos jautājumus. Tātad, ja deputāti ir lēmuši, ka šāds projekts ir jārealizē, tad izpildu varai ir jāpieliek visas pūles, lai to izdarītu un izdarītu kvalitatīvi, laicīgi, un apgūtu arī, piemēram, kā šajā gadījumā valsts kredīta piešķirto finansējumu. Un līdz ar to šis jautājums ir aktuāls, kā tur veicās, kāpēc tur ir šīs neizdarības, un šajā nedēļā arī to skaidrosim. Tātad būs arī izpildvaras augstākā vadība klāt šajā jautājumā, jo nu, situācija ir tāda, ka, diemžēl, daudzos punktos, daudzās vietās jūtam arī to, ka darbi tiek apzināti vai neapzināti kaut kādu iemeslu dēļ iespējams kavēti. Es saprotu, ka arī izpildvarā var būt dažādi politiski, uzskati, bet ir jāņem vērā tas, ka no šiem politiskajiem uzskatiem darot konkrētas praktiskas lietas ir jāspēj norobežoties un jāspēj ir vienmēr panākt šo te rezultātu, iedzīvotājiem labvēlīgu rezultātu. Un līdz ar to arī skaidrosim, kāpēc tad tur tās lietas ir tādas, kāds viņas ir, kuri ir objektīvi jautājumi un kurus var pasteidzināt tiešām, lai šie darbi iet uz priekšu. Ja? Tā ka šajā situācijā deputāti ir lēmuši, un izpildvarai tas ir jāspēj izdarīt. Ja kāds to nespēj, tad ir jautājums par šo amatpersonu spējām tikt galā ar saviem pienākumiem. Bet iedzīvotājiem katrā ziņā nav jācieš. Un runājot vēl, es arī šorīt aktualizēju jautājumu, pie manis ir griezušies cilvēki, ka vairākas dienas nedeg ielu apgaismojums Rīgas ielā. No
pasta, ja, kas ir tā tad lūk šī te Rūpniecības iela Daugavpils virzienā. Iela ir tumša, tie ir vairāki vakari jau. Cilvēki mājasēdzes laikā tātad līdz 8:00 atgriežas mājās no darba. Ir jāiet pa tumšu ielu, pa tumšiem pagalmiem. Un es arī esmu šodien šo informāciju nodevusi tālāk izpilddirektoram un atbildīgiem speciālistiem, lai skaidro, kāpēc šī problēma, nu, kā izrādījās, nemaz nebija pamanīta. Ja? Bet tomēr jāsako ir šīm lietām līdz. Un arī, arī šī elektrības ieslēgšanās, izslēgšanās arī šajā laikā ir būtiski arī tad, kad ir mājasēde, kad no 8 līdz 5 cilvēki nepārvietojas, bet tomēr no rīta sākas aktīvā došanās uz darbu, aktīvā kustība, un piemēram pirmdienas rītā pulkstens 7:30 ielas jau bija tumšas. Ja? Un tātad manā uztverē tā tam nevajadzētu būt ir pašvaldības administrācijas atbildīgiem cilvēkiem jābūt uzmanīgiem un jāseko līdzi, jo sīkumu nav un to ir jāsaprot katram. Tātad no sīkumiem sastāv mūsu dzīve un to mēs arī vēlamies, lai tas tiktu ievērots. Lūk. Vēl runājot par šo te nedēļu, ir plānota arī domes kārtējā sēde, tātad ceturtdiena tā būs attālinātajā režīmā, kā parasti, tiks skatīti virkne arī dažādu jautājumu. Kā jūs labi zināt, tad šobrīd mēs dzīvojam tādā nu, samērā stingrā lockdown apstākļos. Arī pašvaldības iestādes, kas ir gan bibliotēkas, gan muzeja, gan kultūras centri, viņiem ir liegts šobrīd apmeklētājs pieņemt. Darbinieki darbojas savās darba vietās, veic tos pienākumus, ko viņi var šajā situācijā veikt vai arī strādā attālināti. Tātad ievēro visas šīs te prasības epidemioloģiskās un es arī aicinu iedzīvotājus nepieciešamības gadījumā meklējiet šos pakalpojumus, kas šobrīd notiek attālināti, ja vismaz līdz 15. novembrim, kamēr ir šī te lockdown situācija. Visās iestādēs jūs varat speciālistus sazvanīt, tajā skaitā arī domē. Darbinieki ir gatavi pieņemt individuāli, izskatīt jūsu jautājumus, tāpat arī pie pašvaldības ieejas ir pasta kastīte, kur jūs varat atstāt savus iesniegumus, tie noteikti nonāks tur, kur viņiem ir jānonāk. Un jautājumi tiks risināti, tā ka uzmanīgi arī izlasiet to informāciju, kas ir pie ieejas, tur ir gan visi telefoni, gan kontakti, un, protams, ja ir kādas neskaidrības, tad katrā ziņā zvaniet un jautājiet, kur jūs varat šo te palīdzību saņemt. Mēs arī esam šorīt pārunājuši to, kā sociālais dienests varētu iesaistīties mūsu senioru vakcinācijas aptverē, tātad arī ar sociālā dienesta palīdzību uzrunājot pagastos vai sociālā dienesta redzes lokā esošos cilvēkus, kas ir gados, vecos cilvēkus, varbūt ir kādam nepieciešama palīdzība, piemēram, aizgādāt līdz ģimenes ārstam uz vakcinēšanos, un to es arī šobrīd saku caur televīziju, internetu starpniecību. Ja jums ir zināms kāds vecs, slims cilvēks, iespējams, kas nevar pats, kuram nav iespēja nokļūt, tad lūdzu arī sazinieties ar sociālo dienestu, mēs to jautājumu risināsim, palīdzēsim, lai neviens nepaliktu, kā saka, bez šīs te palīdzības, jo tas ir šobrīd ļoti, ļoti svarīgi. Katrs cilvēks, kuram mēs varam tādējādi glābt dzīvību, glābt no smagām komplikācijām. Es jums visiem vēlu labu veselību, vēlu sirdsmieru un baudīsim skaisto rudeni, kas mūs vēl lutina ar siltu laiku un tiksimies jau nākamnedēļ. Visu labu! Kārtējā raidījumā pašvaldība atbildēs piedalīsies Jēkabpils novada domes priekšsēdētājs Raivis Ragainis. Skatieties Vidusdaugavas televīzijas kanālā, portālā Jēkabpils laiks, mājaslapā VDTV, kā arī sociālajos tīklos Facebook un YouTube ceturtdien 28. oktobrī 2021.15.